nu, šobrīd ir izdevies to jautājumu nolikt atpakaļ politika dienas kārtībā. Vakar ir bijušas, nu, faktiski visi dienas garumā pietiekami nopietnas konsultācijas par to, kā varētu virzīties uz priekšu. Nu, kaut kādu risinājumu sāk iezīmēties. Ja, nu, es domāju arī, kad nu, atsevišķi koalīcijas partneru pozīcijas varbūt sāk mīkstināties, nu, tajā ziņā, ka tie argumenti, kas bija pret, tiek atspēkoti pietiekami un tas sabiedrības spiediens pieaug un līdz ar to nu, ir pamats domāt, ka tas rezultāts būs pozitīvs. Vai esat saņēmis kādu solījumu par atbalstu arī no Nacionālās apvienības? Nu, tādu, tas, kas šobrīd ir noticis, ir tas, ka visi koalīcijas partneri ir nepārprotami, nu, taiskaitā publiski, notiecīgi arī sabiedrībai pauduši savu atbalstu grozījumiem pēc būtības, ka tādi ir nepieciešami. Tāpat ir, pa, nu, faktiski, pa šīm brīvdienām, pa vakardienu ir gan ģenerāla prokuratūras pozitīvs atzinums pēc būtības, ka šādi grozījumi ir nepieciešami, tāpat arī tiesības sargs savā, atzinumā plaši analizē, kāpēc šādi grozījumi neierobežo cilvēku tiesības un ka šādam likumam ir leģitīms mērķis un ka tāds ir nepieciešams un ka tādu, nu, tas nebūtu pretrunā ar kaut kādiem nu, satversmi un cilvēku tiesību normām. Nu, tāpat laikā norāda uz kādiem vēl juridiski pilnveidojumiem trūkumiem, ko tad varētu labot. Ja? Nu, tas ir progress salīdzinoši ar to, kur mēs bijām. Nu, tas jautājums varētu teikt, ka vairāk šobrīd ir par procesu vai to tehniku, nu, tieši kā to izdarīt, nevis par to vai vispār vajag. Ja? Tādā ziņā, nu, visi koalīcijas partneri šobrīd ir diezgan skaidri iestājušies un nu, grūti būtu atkāpties no tā, ka vispār šāds likumprojekts ir nepieciešams, domāju, nu, visām koalīcijas partijām. Tikmēr, ģenerālprokurors ir paudzis, ka deputātu pilna ierobežošana tikai par sevišķi smagiem noziegumiem esot absurda un nedrīkst to šķirt, vai krimināla pārkāpums ir mazāks vai lielāks. Jā. Kāpēc ministrija vēlas ieviest tādu normu, jūs it kā viss esot kārtībā, bet lūk, ģenerāla prokurors saka. Nē, es pilnībā piekrītu un nu, man ir diezgan interesanti vērot, kā mēs pamazām atgriežamies arvien tuvāk un tuvāk pie tās sākotnējās redakcijas, ko ministrija bija iesniegusi. Pirms sākās darbs nu, darba grupā, kas bija pie pašvaldību lietu komisijas, kur arī nu, strādāja visi koalīcijas pārstāvji, tas priekšlikums nu, tā kā tika modificēts uz tādu, ko, nu, nu, kas būtu it kā tas kompromisa variants, ko varētu atbalstīt. Un es pilnīgi piekrītu, ka nu, aprobežoties tikai ar smagiem un sevišķi no, smagiem noziegumiem, nu, tur daudzas lietas krīt laukā, kā arī nu, ģenerāla prokurors pats sarunā ar Reformu partijas frakciju vakar minēja, piemēru par nu, zādzību vai zādzību grupā. Ja, tur tā kategorija ir, nu, pašvaldību deputāts, kurš vienkārši veic zādzību, var turpināt savas pilnvaras, nu, ja viņi divi gabali to izdarīja, tad nevar. Ja, nu, tas, protams, ka nu, nav īsti korekti, ja, bet tas būtu bijis laiks vēl uz trešo lasījumu par šo padziļināt debatēt, ja būtu pieņemts otrajā lasījumā. Ņemot vērā notikumu virzību šobrīd, vai jautājums par jūsu demisiju vēl ir aktuāls? Nu, demisija nav nekāds pašmērķis. Ja? Bet pietiekam nu, skaišu apgalvojums, tomēr tas bija. Protams, tāda līdzekļa, kāda ir nepieciešama, lai to mērķi sasniegtu, tāda ir jālieto. Ja? Un es nedomāju, ka ir kāds konkrēts un tikai viens iespējams scenārijs, kā politiķim rīkoties pēc tam, kad viņš ir pieļāvis iespēju par savu demisiju. Bet šobrīd šis mērķis ir sasniegts, jūsprāt? Būtiski likumprojekta dēļ. Nu, šajā gadījumā tik tālu, cik es šobrīd redzu, jā, mēs nu, vismaz virzamies uz priekšu. Jā, līdz ar to, man nav, nu, es pat teiktu, ka man šobrīd nav tiesību, tā kā mest to plinti krūmos un teikt, ka, nu, dariet, ko gribiet, es vienalga eju prom, ja? tas nebūtu nopietni. Nu, ja ir izdevies panākt kaut kādu rezultātu, nu, man ir žēl, ka tas prasīja kaut kādus nu, pietiekam radikālus, pietiekam ekstremālus soļus, bet jebkurā gadījumā nu, tas ir labāk nekā nekas. Nu, jāpriecājas par to, kas ir sasniegts, drīzāk nekā nu, jāsēro par to, kas varbūt neizdevās pagājušā nedēļa. Ja? Šobrīd koalīcijā faktiski no tā, ko... Nu, tā, kas ir teikts, var saprast, ka ir atbalsts šādiem priešlikumiem, taču atbalsts varbūt arī ļoti ilgs un bez gala lēmuma. Cik ilgu laiku jūs dodat koalīcijai? Nu, es domāju, ka ir ļoti būtiski, ka jau līdz 1. Jūnijam koalīcija ir spējīga paust nu, ļoti konkrēti.